Partizāni, meža brāļi, pat
atdodiet viņiem maizi un patronas. Nostar gejiem. Ne transkubātismam. Pratabisku ģimeni. Ir jākaro pret ļaunumu. Melnā čūska izsauc vilku. Apsaucies melnā čūska ziņo. Piegādāt ieročus un munīciju. Vajag snaiperi ieroci un pistolus. Šis ir karš. Es karošu. Par brīvību, par mīlestību, par gaismu, par valsti, par dzimteni. Ziņo Kosmiskās federācijas seržants Māris Rembo. Ledus. Krakšķ. Zin kājām ledus. Latviešu Rembo atrodas Salaspils botāniskajā dārzā. Pie kaktusiem. Mums te ir visādi kā kaktus. Lieli un mazi.
Thank you.
Es strādāju pie kolekcijas festivāla. Tā novērtē divi. Būtu privātā pilna un mazbudžeta pilna. Kas ir pie privātā pilna? Tas, kad šaurā laukā tev pazīšanos draudzīgā lokā tiek uztaisīt kādu nekolekcionālu pilnu. Tas ir scenārijs, ja tev uzrakstīts. Jā. Es strādāju pie kolekcijas festivāla. Piramīdas veidu, kā ir observatorija. Cilvēcei par lielāko daļu senatnes mantojumu jau pateicis viesiem no kosmosa. Saules sistēmai Marsa dievu cilvēki godājuši un iedvesmoju mentrā. Mēs dzīvojam senas būdes trupās. Piramīdas veido. Tā pilnībā nebūs nekāda pornogrāfija, nekāda sēdēja tikt. Es strādāju pie Hollywoodas stilā. Yeah.
Ich bin gut betreut, dass das auch was von der Welt ist.